Vai iespējams, ka nelielam pagastam Vidzemē ir kāda saistība ar slaveno ASV filmu industrijas centru Holivudu? Šķiet nedaudz dīvains jautājums, bet atbilde ir jā. Madonas novada Lazdonas pagastā to pīpašas rotas, kuru vērtību un neatkārtojamo dizainu ir novērtējuši nevien jau pieminētajā Holivudā, bet vēl vismaz 15 pasaules valstīs. Mūsu stāsts ir par rokdarbu pulciņa rota vadītāju Natāliju, jaunu un allašu smaidošu sievieti, kura rotu darināšanas prasmi savulaik apgūsi pavisam netīšām. Viņas meita, vēl būdama maza skolniece, devusies uz pagasta rokdarbu pulciņu un mājās pārnesusi pašdarinātu rotiņu. Es biju tāda sajūsma, ka nu, es vispār nevarēju kaut ko pateikt. Es nekad nedomāju, ka ar savam rokam kaut ko tādu. Nu, protams, tā rota mums pirma vēl līdz šīm ir kastite, bet tagad smieklināk par to rotu. Tur vispār es neskaitu, ka tagad tā ir skaista rota. Bet, kad pirmo reizi ieraudzīju, viņai saka, mam, ejam, es tur meitenes, tur sievietes un mazas meitenes, nu ejam, nu nebaidiet. Es saku, nē. Taču meitiņam udinājusi tomēr pamēģināt, un Natālija neuzdrošinādamās iet uz pulciņu sākusi rotas darināt mājās. Mēģinājusi un pusgada laikā jau apgūsi dažādus pamatus un sajutusi, ka šī nodarbe ir viņas sirdī tuva. Sākuma tas bija ļoti lēti materiāli, tāpēc, ka nevarēju atļauties sev pirkt kaut ko dārgāku. Aizbraucam uz Rīgu, nopirkam pirmo grāmatu, a meita saka, mam, tur žurnālu tik daudz, ar to ar kaut kādu vienu grāmatu. Bet toties no vienas puses es uzskatu, ka tas ir labi, ka es bez grāmatam, bez interneta, bez visa, kā domāju pati, man tagad viegli izdomāt rotu, salikt. Šobrīd Natālija visas rotas dizainē pati. Viņas veidotās schēmas ir pieprasītas visā pasaulē. Natālija netur sveci zem pūra un labprāt dalītos savā talantā, taču tam ir nepieciešama īpaša datorprogramma schēma izveidei un pārsūtīšanai. Tev nav žēl dalīties ar savām idejām? Nē, tās ir man tavas. daudzi pat tīrdziņos, piemēram, pilsētas svētki kaut kur braucu. Tam rūtas cēs jāatceros vienu. Viņa stāv, es tādas rotas nekad neesmu redzējusi pirmo reizi. Votu, jā, es saku, var redzēt, ka cilvēks taisa rotas. Nu, uzreiz var atšķirt tie, kuri taisa, kuri ir pircēji, kuri ir meistari. Viņa saka, vot tādu rotu, lai iemācītos. Es saku, es jums varu uz lapiņas schēmu. Es redzu, ka jūs mākāt. Jā, es jums schēmu. Ja. Un jūs tā dosiet, es mācu cilvēku staisīt, man daudz, es jau pieradu tā, ka man ir daudz reizes, kad tirgu atnāc un prasa, un man ir lāpiņa, es ir pilds, pala, visi es pierakstu. Zinu, cik cilvēki brīnās, ka var dabūt kaut ko tādu. Liels palīgs rotu izveidē ir arī meitiņa Anastasija. Ko saka tava ģimene? Meita iesaistās un vīrs? Vīrs arī. Vīrs palīdz, man ļoti palīdz, jā. Viņš ver krelītes? Viņš nevar, bet, piemēram, ir tur, kur aizdarīti pielikt, kur tiešām vīriešu darbiņš, kur ar standziņam instrumenti speciāli, viņa maziņa ērti, viņš gredzentiņu ir. Un, kad es teicu kaut ko, viņš jau skatā, tu nepareizi kaut kā gredzentiņu tur uzvē. Čutku vēl vajag, viņš jau māca man, ka man kaut kas tur, ne čutku ne tā kā vajag. Ne, viņš palīdz tiešām un atbalsta un jā, kad es biju bez darba visu, nebija naudas tiešām tā, ka vot materiālam vēl, viņš vienīgais strādāja. Viņš nekad nepus vārdu man neesot pateicis, ka vot terēšu materiālam naudu. Nu, ir tā, vot, ka sievietes, piemēram, saka, vot vīram žēl tur nauda vai kaut ko, nu nevaru atļauties. Manēs nekad gribi taisi tikai, lai tev būtu labi. Un tagad viņš saprot, ka jā, bija vērts ieguldīt i materiālam un visu, un palīdz man. Es viņam tagad saku, nu vajag tevi locīt stieplī iemacīt, tu taču vīrietis, tev būs viegla. Viņš jau skatos, tā jau pieskata, ko manas rokas dara. Nu, domā, ka drīz saksim iztiepļot. Ar saviem darinājumiem ik pa laikam Natālija piedalās dažādos tirdziņos un izstādēs. Piedalos ne tikai ar saviem darbiem, savācam no visam meitenem, vot rotas viskaistākas, lai redz, ka kādi darbi mums top. Tur Alaškāds uzjautā par rotu krāsu salikumu vai tapšanas procesu, un Natālija atsaucīgi stāsta un māca. Uz jautājumu, vai pērlīšu rotas Alaži ir modē, viņas atbilde ir pārliecinoša. Ja ir rota skaista, viņa ar pērlīšu būtu tāda, ka mākslas darbs, un mode neietekmēs uz viņu.
Un ja tur ir dabīgi materiāli, kā akmeņi un perles dabīgas, protams, rota ir vērtība. Intensīvākais tirdziņu un izstāžu laiks ir ap Ziemassvētkiem. Pēc tam iestājas neliels klusums. Pateicoties tieši šādam brīdim, Natāliju vīrs iedrošinājis ieskatīties internetvietnēs un izveidot savu internetveikalu. Lai arī klusībā Natālija šaubījās, tomēr uzdrošinājās un pašai neticot guva patiešām lieliskus panākumus. Pateicoties vīram, sāku pa drusiņai ieliku rotas, cenus zemes saliku, lai tikai pamana un bildes mēģināja tādas jū uzrakstus. Tagad jau jā, pat tiem trim. Četriem gadiem jau vēstules rakstu angliski bez problēmu, jau nevajag ne tulkotāju, ne kop. Un kādas bija tās tevis sajūtas saņemot vēstuli no Hollywoodes? Labi, Hollywood pirma rota, kad bija tur, viņa bija lēta un tāda, nu, prasta un viss. Es pat internetā sameklēju to sievieti, man bija interesanti, ka viņa izskatās un viss. Kad no Hollywoodes arī pirma, Hollywoodā, eta brīnumi kaut kādi, mani darbi tur. Saraksti un sadarbība ar klienti no Hollywoodas lēnām pāraugusi sirsnīgā draudzībā. Viņa ir dizaineri, viņa piemēram apģērbu kolekciju, kādu taisu, melna baltas krāsas. Un tad viņa prasa, vot tādu rotu, vot tādu, vot melna baltas toņus, pēc tam brūni. Un mēs tā viņu, ar viņu sadarbojamies. Tad no Hollywooda, jā, es, nu, tas sanāk tā. Cenas, protams, man nav tā, ka tieši kā te, piemēram, es pārdotu to rotu, bet taisu tādus darbus, ka otram nebūs individuālus. No sirds viņa ir. Kādēļ neizmanto šo iespēju, varbūt nopelnīt savu pirmo miljonu? No, tad rokas divas. Un, jā, un ja tiešām grezna rota, tur 3, 4, 5 dienas paiet. Un viņa, protams, ņem tur, neņems ar parastu materiālu, tur ir pērles dabīgas un akmeņu. Materiālam arī ļoti daudz aiziet. Šobrīd Natālija izveidojusies sadarbība nevien ar Hollywoodu, bet vēl vismaz 15 valstīm. Viņa sadraudzējusies ar kādu fermeri no Sterlingas ASV Virģīnijas štatā. Natālijai tiek sūtīti ragi, viņas tos apēļo un izveido par īpašu mākslas darbu. Diemžēl mūsu viesošanās laikā neviens no šādiem darinājumiem nav apskatāms uz vietas. Amerikāņi raksta. Ja viņi saka, daudzi, piemēram, liek lielas cenas, vērta savu darbu. Jā, es arī vērtēju, bet es sapratu, ka mani apmierina, man ešanai pietika. Galvenais, ka materiālam es varu atļauties un nav, toties man ir tik daudz draugu un tādu draugu, ka, nu, tiešām nav nežēl neko. Gadiem ejot pieaudzis arī pieejamo materiālu klases un kvalitāte. Un ar kādiem Citris. Materiāliem tu strādā vispār? Nu, principā čehu stikla pērlītes. Upes, pērles, akmiņi, dabīgi, nu, pārsvar ar tādu, saku, protams, kīniešu pērlītes, kaut kādi flīteriši, plasmasas, tur kristāliņi, kabašoni bija pirmie, no, kabašoni, tas akmiņi saucas tieši apšūšana, tas bija no floristikas veikala, stikliņi pirkti dekoriem, oi, tā kā liekas, oi, tādas rotas greznas, Tagad es saku, tik daudz laika veltīt kaut kādam stikliņu, ko vēl žēl. Agrāk mums pērlītes mēs nevarējam Čehu nekur dabūt. Tagad internetu veikali un bazes un Rīga veikalu ļoti, ļoti daudz. Ja iesākumā materiālam netika veltīta tik liela nozīme, tad šobrīd Natālijas pamatnoteikums ir kvalitāte. To viņa pamana pat uz ielas esot. Ja tu esi jau sieviete, tu skaisti ej ar skaistu frizūru un ar visu. Un es skatos, viņa ir plasmasas krāsa, nu viss, nu lai tur stiklenis būtu, nu lai ar gaumi, nu plasmas, piemēram, man bērni nekā to pulciņu, viņa to zrūda, puh, skatās tā. Nu, vat, labāk nebūtu nekā, lai būtu kaut kāds tāds, ko tiešām, nu kauns ir tā. Pamanīt es točinu, pamanu jaunas idejas un jaunas rotas un brošiņas un nav tikai kā vat, ar pērlītēm un ādītas un nu, visādas. Ir šutas, ir ar lentītēm, lai tikai būtu gaumīga. Uz ielas Natālija atpazīst ne tikai savus, bet visu rokdarbu pulciņa meiteņu darbus. Ir tā, vat, piemēram, eju kaut kop skatos, mana brošiņa, mana rota, jau tā, o, dāces rota. Es tā, ka jau varu, piemēram, meitenes rotas, ne to, ka viņa katrais, nu, savs knifiņš, vat, vēl tas rota, es varu pamanīt, vat, Nu, patīk, galīnas rota, vēl tas rota, dācas brošiņa.
varbūt pat neredzētu, ka viņi taisīja, neesot parodijusi, bet es zinu, ka tā vēl notiek. Pēc rokrakstu pazīst. Jā, savas meitenes noteikti jau. Savas viedoklis Natālija izveidojas arī par pircējiem. Vīrieši pat vairāk pievērš uzmanību, piemēram, kad kādi nu, gada tirdziņi vai pilsētas svētki. Bieži vien ir tā, ka vīrieši atveic savas sievas un rada kādu rotu gribi vai dāvanas vai ko. Jā. Un arī kā pārsteigumu kādreiz? Jā, ļoti daudz. Meitam ir tā, ka ir sievam un mammam prasa, ka vot, pat vecumu pasaka, vot tādam vecumam, kura ļoti labāk būtu. Vot man mamma tur apaļa kāda piestāves, viņi tāda, se tāda acu krāsu, visus vīriešiem uzmanīgāk par pēļu. Sieviete domā, ai, man vot tāda kleita, a, viņi ir par matu krāsu, ir acu krāsu, vot pie visa, lai pieskaņotu. Rokdarbu pulciņu rota Natālija vada jau 6. gadu. Te rotu darināšanas prasmi apgūst gan mazas meitenes, gan sievietes gados. Arī sieviešu klubiņa smaidas vadītā Ināra, kura nu pat Ziemassvētku laikā apgūsi savu senlolotu sapni īpašo bumbiņu rotu gatavošanu. Es 3 gadus gribēju iemācīties tādas bumbiņas. Nē, nu pirms tam es arī tiku kaut kādu rotiņu savērusi, jā, bet tad ar to man arī pietika. Bet tās bumbiņas man tik ļoti iepatikās, un tad Natālija visu laiku saka, nu, es gan kaut kad saņemšos un iemācīšos. Nu, pašai jau kauns palika, ka es gadiem runāju. Nu, tad vienreiz arī saņēmos, metu citus darbus pie malas un sēdos un iemācījos taisīt. Un tagad esmu uztaisījis jau kādas 4-5 rotas un pati priecājos. Un vēl es noteikti taisīšu, tāpēc, ka nu, tikai priekš sevis un priekš meitiņām, bet gribas jau vēl kādam kaut ko skaistu uzdāvināt. Natālija viņa raksturo kā enerģijas un mīļuma pārpilnu cilvēku. Viņa prot atrast kontaktu ar jebkuru, gan ar vismazāko, gan ar jauniem, gan pusmūžā, gan arī veciem. Velkot notikumu paralēlis, Ināra atminas kādu situāciju sieviešu klubiņa notikumos. Parasti atzīmējam tā saucamo veco jauno gadu, 13. janvāris tas ir, un tad mēģinam mazliet paskatīties nākotnē, pazīlēt. Sacepām vafeles un katram kaut ko tajā vafelītē iecepām. Kam bija mašīnīte, kam bija kapeiciņa. Natālija izlozējusi vafelīti, kurā paslēpies globus. Tieši pēc tā notikuma man bija pirmais pirkums no ārzemes. Tas bija 3 gadi atpakaļ. Un tad sākās, un es smējos, nu jā, pa vienu gadu 15 valstim es aizsūtīju savas rotas un smējos jāpasūt, ka visa pasaule. Natālijas dzimtas saknes ir Latgalē. Pēc tautības viņa ir krieviete, taču uzskata sevi par īstu Latvijas patrioti. Es esmu pilsone un Latvija tāds, kā saka, vot krievi, piemēram, uz krieviju. Krievija priekš manis, nu ne, viņa neko, ne, nu, kavot, piemēram, Anglija, Francija, Krievija, jā, tur krieviski runa. Bet es dzimu te, es, man vecmāmiņas ir vecte, nu visi no Latvijas. Un Latgala, piemēram, pie vecmāmas brauc, man viss Latvija priekš manis, tas ir dzimtene, un es nevaru iedomāties citu. Pat nevaru. Bet tu taču dzīvē nejūti šo kādu diskrimināciju? Nē, es pilnīgi, nē. Tu dzīvo mazā ciematiņā. Kāda ir dzīve mazā ciematā? Nezinu, kā pateikt. Latviski pareizi. Es domāju, ka latviski arī tas saka. Ka ne miesta krasit cilvēku, a cilvēku krasit miesta. Man liekas, ja tu labs cilvēks, tu visur jūtīsies labi. Lai tā būs masīja, lai tā būs liela pilsēta. Es, piemēram, Lazdonu arī ar visiem sasveicinos, ar visiem papļāpā. Visi viens otru pazīst. Un es, piemēram, jūtos ļoti labi te. Nu, Lazdonētis arī. No 2 gadiem te dzīvoju, no Latgales atbraucot. Un tas visi ir. Visi ezeri, katrs koks, katra māja jau. Nu, tas ir. Ja, tas ir dzimtene. Rotu studija darbojas trešdienās, un nu jau tās tapušas par īpašām dienām. Kopā sanākot allaž tiek gatavotas arī pusdienas, tā katrai dalībniecei daloties ar savu mīļāko recepti. Natālija ir tā, kura vienmēr paskatās, kas ir atnests, un tad liek lielo katlu,
uz plītiņas un vai nu zupa vāra, vai cepeš krāsnī kādus kartupeļus vai rīsus. Vienalga kaut ko viņa vienmēr izdomā, un es vispār brīnos, kā viņa to visu paspēja. Droši var apgalvot, ka Natālijai rota ir sirdsdarbs. Nevelti meitenes uzsver, ka visu 6 gadu laikā viņa nereizi nav paņēmusi sev atvaļinājumu. Trešdiena ir tā svētā diena, kad viņa zina, ka meitenes viņu gaida un ka viņa vienmēr arī tajās trešdienās atnāk, neskatoties ne uz ko. Un ja iekrīt trešdienas svētku dienā, tad šī trešdiena tiek pārcelta vai nu dienu ātrāk, vai nu dienu vēlāk. Kopā esot un strādājot, rokdarbniecēm ir iespēja gan pasmiet, gan apspriest visdažādākās tēmas. Kad jautāja, par ko visbiežāk tiek runāts, Gunta atbild. Par visu, par ģimeni, par sabiedrību, par politiku. Par ēdieniem. Par ēdieniem. Par vīriešiem. Par vīriešiem. Anekdotes skaistas izstāstam. Vienkārši enerģiski uzpildāmies, un tad, kad izkrīt kādreiz, tad, kā Silvija saka, jā, esi pilnīgi kā narkomāns jūties, kad liekas, ka laka lankas. To, ka rokdarbu pulciņā jūtas labi gan jauns, gan vecs, patiešām var pamanīt. Es esmu patiesībā otrās grupas redzes invalīds. Mājās īsti arī darīt nav ko, nu, tad paliek tikai dators, un tad es arī nāku šeit, lai būtu ar ko arī nodarboties, un lai pašai prieks. Un sabiedrībā lai būtu. Un Natālija ļoti pacietīgs cilvēks ir, viņa man palīdz vienmēr visu, ko darīt, jo es, piemēram, adatu ievērdi, es nevaru, es tikai taisu, un vienmēr vajadzīgs kāds blakus, kurš ievar adatu. Viņa ir izpalīdzīga, viņa palīdz. Jā, viņa ir ļoti izpalīdzīgs cilvēks. Veronika rotu darināšanu apgūst jau 3. Gadu, un nu jau meitene savā prasmē dalās ar citiem. Ziemassvētku laikā viņa saņēmusi pat vairākus pasūtījumus. Savukārt Mārīte, kura ik trešdienu mēro ceļu no attālās Stāmerienes, priecājas par katru pulciņā pavadīto mirkli. Ir apgūtas vairākas tehnikas, vai tā ir tā pērļošana, jeb šobrīd top pavisam interesantas rotas? Kas šobrīd top? Kas tā ir par tehniku? Tas man būs ar šibarī zīda putns tāds. Tā kā ne tikai pērles, viss kaut kas. Arī ar stiepli daros visādi darbiņi. Bet atmaksāja šī tālā braukšana? Cik kilometrus nenāk braukt? Viens gals ir 75 kilometri. Nu, kā tur atmaksājas? Man patīk, ļoti patīk to darīt. Braukt uz šeieni vienu dienu nedēļā justies foršā kolektīvā. Gulbenē prasa pamācīt, man nav problēmu. Jā, tad kāpēc ne? Tad patiesībā tā kā nes šo prasmi tālāk priekšā arī uz gulbenietēm? Jā, tieši tā. Tikai vienīgi tas, ka es esmu slikts skolotājs, es nemāku izstāstīt. Es varu parādīt, izstāstīt man tā grūti, bet nav problēmu. Kas grib, tas saprot tāpatās. Es puskrievu valodā. Nē. Viss ir labi, mēs vienu otru no pusvārda saprotam. Citreiz atliek tikai paskatīties, viss jau zinu, ko viņa domā, ko es domāju, un mums ir viss jau saprotams. Klubiņa cienījamākā kundze ir Marija Filipovna. Мне это очень дело нравится. Доставляет удовольствие работать. Я здесь самая старшая. Мне через 3 дня исполняется 88 лет. Darbs ir smalks, un Marijas kundze nenoliec, ka acīm tā ir papildus slodze. Надо заниматься зарядкой, надо тренировать глаза специально, чтобы в таком возрасте работать. Vasarās un no skolas brīvajā laikā te aktīvi darbojas arī visjaunākās lazdonietes. Daša pie mums nāca uz rokdarbu pulciņu, kad viņa vēl gāja bērnu dārzā, viņai bija 5 gadi. Un tā no 5 gadu vecuma līdz šodienai viņa ir katru reizi, bez pārtraukumiem gandrīz. Un iemācījusies ļoti skaistas rotas taisa. Es atceros, ka Daša saka taisīt rotas. Viņa saka, gribu tādu rotu. A es viņai saku, nu tā vai ver 26 pērlītes. Viņa saka, es tikai līdz 10 skaitīt māku. Tad es smējos, ja gribu, tad skaiti 10, 10 un 6. I tā mums sākas matemātika. Bērniņi man nāk vasara vairāk. Pie vecmām man atbrauc no Rīgas, no Liepais un... Gādies tā, ka viena meitene, viņas te jau kad 2-3 gadus, viņa, ai, nevaru, un brīvu laiks citreiz, nu, nevar tā, ka visu laiku atbraukt no Liepais. Atradu internetu, ka Liepaja pasniedz pērļošanas kursus, sarunāju ar mammu, mamma saka, nu, labi, es maksāšu, ej.
Viņa tā kā nu, atnāca un paprasīja, cik gadu 13. Nu jā, mēs pēc 14 gadiem tur auskariņus to tāda taisam. Tā. Viņa saka, nu es paņemu savu kastīti ar rotam. Kādas acis viņa bija tur? Viņa saka, tu zini, tu mani vēl vari mācīt, ne es tevi. Ar interesi Natālija seko modes tendencēm visā pasaulē. Savs stāsts viņai ir arī par īpašā pinama rokas sprādzēm šambalām. Kad parādījies pasaule, tad jā, pat Išu Mahiram, Ebetham, visiem bija tas šambalas. Un viņi tikko vat parādījies, jā, un bija tā, ka ļoti, ļoti dargas. Nu, jā, smējos, nu, vajag nopirkt vienu kaut to šambalu, lai saprat. Un, kad mēs sapratam, ka tur parastais makramē pinums, mēs sākam taisīt te šambalas, mums jau gadu, pusotru gadu, mēs taisiem visi brīnījas, ka mums šambalas viss. Un pēc gada jau parādījies jau draugos galerijas, ka jaunums kaut kas neredzēts Latvijā. Un bija tas smieklīgi, ka atbrauca ekskursija, jā. Un viņu, oh, jums šambalas Rīga tikko parādās. Es saku, mums jau tas jau pagājušies etaps. Jau gadu jau neviens negrib taisīt. Cilvēki brīnas kaut kāda maza lasdona te kaut kur laukos. Un jau tas pagājušies etaps. Kā ir visa pasaulē. Pie mums Latvija tika vat bija ienākusi. Kurš laiks tas bija? Nu, kad ir 3 gadi atpakaļ, jā. Jā, pat vairāk. Natālija algst pēc jaunām idejām, tādēļ ik pa laikam to protas, kuras droši var dēvēt par jaunumu. Sāku mēģināt locīt stiepli, nu, redzu, ka ir ārzemes daudz ļoti, nu, Francija, Anglija, ka kaut kādas priekš šādītam šaulem brošiņas taisas, tādas, ka mums nav un mums neredzētu, nu, tādas mantas ar cilvēki. Pamēģinu ar brošam un tad sāku jau mēģināt kaut kur locīt rotas, rokas, sprādzes. Ir liela piekrišana, ka kaut kas ir tāds, ka nekur tāda nav. Meitenes vēl smējas, nu, ko tagad var izdomāt tādu, ko pasaule nu nav. Es saku, nu, meitenes var taču, nu, izdomāju rotas, izdomāju rokas. Nu, jā, tas tu, no domāju, vēl ir. Es nezinu, vai cik vēl ir visu iespēju vēl kaut ko izdomāt, vai kādu sīkumiņu. Nu, katram savs laiks laikam. Nu, nav vēl viss izgudrots izdomāt. Interesi par rotām Natālija atceras jau kopš agras bērnības. Bija tā, ka no pīlādžiem, piemēram, nu, Latgale pie vecmāmas, tur divas, trīs rindas uz parasta diega, no burkāniem caurumus izņemam. Ar stikliņu bija tā kā sagriežam, ka no burkāniem krelles un varēm pat ēst pēc tam bija ko un no visādām sekliņiem taisīju un atceros, ka strādāja elektrika. Stiepa palikusi bija tāda tumša zila. Nu, tad mēs izdomājam, kādas mēs grecietiņus tur tikai netaisījām, kā ziedus un rozītes. Nu, visāda veida. Grecienu daudz kolekcija bija liela. Bija tad jau kādi 8 gadi, 9 jau kolekcija pirma mana bija ar stiepli. Un tagad pēc cik jau pēc 35 gadiem, nu, maza. Atkal pie stieples piekērusies. Padomju laikos Lazdonas pagastu atpazina pēc slavenās laps un ūdeļu audzētavas. Tolaik darbiniekiem bija iespēja iegādāties ādiņas, no kurām šuva cepures, bet atgriezumi palika neizmantoti un glabājās dziļākā skapja plauktā. Arī šeit Natālijai radusies ideja. Nu, mazam gabalam neko tu neuztaisīsi, bet auskariņu rotu. Šito rotu es neesmu jau 8 gadi. Viņa silta un rotu īpašo dizainu pamana arī Natālijas darināto rotu pircējs un nesētājs. Jau vienmēr mīlestībā saka tā, kad iemīlās no pirmā acu skatiena, tad man jāsaka par šo rotu, kad es iemīlējos viņu pirmoreiz ieraugot. Viņa man ir ļoti, ļoti mīļa. Ir īpaši viņu es nesāju augstajos ziemas mēnešos pie savām mīļajām kleitiņām un džemperiem. Uzliekot šo rotu, es ļoti labi jūtos. Un izejot sabiedrībā, es nekad neesmu nepamanīta. Vienmēr man saka, kur tu tādu ņēmi? Sarmīti īpaši uzsver arī rotas materiālu kvalitāti un izturību. Šai rotai, viņu nēsājot, nezūd viņas kvalitāte. Viņa ir tāda, kāda nopirkta, tāda viņa ir.
Ne viņa pūkojas, ne spalvu met, un dzintars spīd tāpat kā spīdējis. Rokdarbu pulciņa aktivitātes pozitīvi novērtē un atbalsta gan Lazdonas pagasta iedzīvotāji, gan vadība. Telpas dodam un arī, ja vajag izstādīt savus darbus reklamēt, ja kurā laikā, kad mums kāds pasākums notiek, arī izstāda savus darbus un iepazīstina iedzīvotājus un arī tos, kas atbrauc ciemos. Cilvēks, kas dara savu iemīļotu darbu, tā jāsaka. Tas, kas viņu interesē, un tas arī visiem ir, kā saka, nu, piesaista meitenes strādāt. Brīvo laiku pavadīt arī pie tādām skaistām lietām. Sākoties jaunam gadam, Natālija ir optimisma un apņēmības pilna. Savām meitenēm viņa vēl radošumu un pacietību, bet pati sev veselību. Jo vairāk gadu es strādāju ar pērlītēm, es sapratu, ko, ka veselība slīktāk, un sev es tiešām gribu būt novēlēt, lai ne mugura, nekas nesapēt, lai varētu strādāt. Jaunas idejas, jaunas rotas un gribas paspēt visu, bet rokas tikai divas. Atliek vien novēlēt, lai pietiek uzņēmības un Hollywoodas cienīgu ideju arī turpmāk.